Ar vadmatīvu ieklausīties, lai saprastos, jau rīt sāksies ikgadējais sarunu festivāls Lampa. Kā ierasts, tas norisāsies Cēsīs, bet šogad tā apjoms un daudzveidība ir vēl lielāka. Un arī Latvijas televīzijai būs sava telts, kurā iespēja satikt raidījumu vadītāju, žurnālistus un redaktors būs visas dienas garumā. Sarunu festivālā ir solīts vairāk nekā 300 dažādām tēmām veltīt pasākumu, arī īpaši bērniem veidot programmu. Bet kā turp nokļūt? Un kādi praktiski ieteikumi būs noderīgi tiem, kas plāno Lampas apmeklējumu? To mēs vaicāsim festivāla direktorai Ievai Moricei. Labrīt! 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 Var teikt, droši vien, ka zemais starts jau pašlaik ir. Tepat jau vibrē zeme. Kā ir? Vai šogad ir tas satraukums tāds pats, kā, nu, tā kā tam varētu būt, kā mēs iedomājamies? Vai jau nu, 9. gadu viss ierasts, viss rit pēc kārtulas un nekādu vairs lielu? Ir katru gadu satraukums, ir tāds liels, liels prieks arī svētku sajūta. Un tagad nu, tiešām nu, tūlīt būs. Bet uzbūve ir sākusies jau pirmdienu. Mūsu liela daļa komandas jau ir uz vietas Cēsīs. Un skatījos vakar bildes, nu tur ir tik skaisti. Tā kā viss top un tūlīt, kā saka, ejam ēterā gaisā. Jā, nu un laikapstākļi arī šoreiz patiešām lutina, vai ne? Tiešām patīk, šoreiz ne? Mūs lutinās. Bet vairāk nekā 300 dažādiem tematiem veltīti pasākumi rekordu liela. Arī norises vietu skaits 55 skatuves un teltis. Organizatoriski, kā bija ar atsaucību, ar aizpildījumu galu galā? Ja. Programma top konkursa kārtībā, un konkurs šogad bija milzīgs. Un to mēs arī redzam programmā. Respektīvi Latvijas sabiedrībai tiešām ir interese veidot šo kopīgo sarunas platformu un diskutēt. Un mēs skatījāmies vakarā mājas lapā bija 1077 runātāji. Nu, 1077 runātāji. Jā. Tā kā atsaucība ir milzīga un tiešām arī tēmu daudzveidība ir ļoti liela. Un es varbūt nosaukšu dažu skatuvi, jo nosaukums, lai ieintriģētu cilvēks. Nu, piemēram, rozā brīļu kapsēta, jeb pasaulē mazākā skatuve, jeb drošā telts. Nu, tas viss ir intrigā jāpapēt programmu, bet nu, saturs ir fantastisks, ko Latvijas sabiedrība spēja radīt. Jā, būs arī Latvijas televīzijas telts. Jā, Lindas, tad citas Sigurda arī tur būs sastopamas, bet ne tikai. Divi no 1077. Jā, tur arī citi redaktori, protams, arī galvenā redaktora un Randu Rožukalnu iespēja runāt. Un arī Anets Bērtuls vadīja tā diskusija, protams, par tādu kara laika īpatnām fonu diskusijām. Bet kā jūs teikt, kas ir tās atraktīvo formātu, vēl tādas piebilstamās lietas, kas ir nu, saruna diskusija viena lieta, bet kas nāk tāda tad spēles elementu ir svērtība klāt lampā arī. Nu, teiksim, viena lieta varēs cilvēki ar mākslīgā intelekta programmu radīt savu partijas programmu vai, piemēram, savu prezidenta inaugurācijas runu. Nu, vien tāda nodarbība. Būs arī tādi interaktīvie teātri, kur cilvēki varēs izmēģināt, nu, kāda ir teātri veidot. Vai ierakstīt podkāstu, vai pamācīties, kā tad to var darīt. Šie festivāla iesaistošie formāti būs ļoti daudz šogad, tik tiešām divu dienu garumā cilvēki varēs iet un piedzīvot visu, sākot no nopietnām diskusijām līdz tādai pavisam aktīvai un praktiskai nodarbei festivālā uz vietu. Bērniem, ar citu pieminējām, tur ne jau šūpulītes kaut kā tā. Tur domāts arī caur lampas norišu prizmu iesaistīt viņu. Jā, arī bērni sarunājās, un viņiem būs arī atraktīva programma, piņemsim Ričijas Rū un teātri izrāda un visādas izzinošas aktīvas nodarbes. Ļoti liela, ļoti skaista teritorija arī bērniem ir lampā atvēlēta. Jā, divi tādi. Alaži ļoti atraktīvi notikumi, kas piesaista plašu uzmanību. Viens ir politiķa disko, otrs ir politiķa cepiens, bet lasam programmā, ka šoreiz būs iespēja arī aiziet uz randiņu ar Saeimas deputātu. Jā, arī tāda būs formāta, un patiesībā šogad ir ļoti daudz politiķi apsprinājuši savu dalību. Festivālā būs gan partiju teltis, gan arī tieši tā randiņš ar politiķiem vai kafija ar politiķiem, kur varēs viens pret vienu brīvā atvērtā gaisotnē sastept nu gandrīz vai ikvienu Saeimā pārstāvēto politiķu. Un ne tikai arī tās partijas, kas ir šobrīd neievēlētas Saeimā, tās arī būs pārstāvētas festivālā. Ja vienīgi pārāk intīma, ja gribētos to sarunu tā pie kafijas, tas laikam nebūs iespējams, jā, jo tomēr skatuves un diezgan daudz cilvēku arī klātbūtni. Par praktiskiem aspektiņiem vēl, ja mēs runājam, tas noteikti ir lampas mājaslapā, es pieļauju apkopots un sistematizēts, bet nu, īsti par tādām dažām lietām, par ko cilvēki interesēs visvairāk, droši vien par transportu, jo primāri, kā nokļūt vilcienu papildu reizi, cik zinu daži. Tātad tajā vilcienā, kas iet piekdienas rītā no Rīgas uz Cēsīm, būs papildu vagoni pievienoti, un piekdienas vakarā 22:30 būs papildu reizi no Cēsīm uz Rīgu tiem, kuriem nav naktsmājas vai tie, kuriem nevēlas palikt Telšu pilsētiņā, jo mums ir arī Telšu
pašpilsētiņa. Savukārt sestdienas rītā 8:44 ir papildu vilciens no Rīgas uz Cēsīm, un arī pēc politiķu cepiena pusnaktī, vienu minūti pēc pusnakts, no sestdienas uz svētdienu būs vilciens no Cēsīm uz Rīgu. Un arī cilvēki, protams, ir vienmēr aicināti braukt kopā, organizēties, dalīties ar transporta līdzekļiem. Mums ir arī Facebook grupa uztaisīt naktsmājas un transporta lampā, kur cilvēki ļoti praktiski dalās arī ar aicinājumiem. Es braukšu uz Cēsīm tad un tad no tās un tās vietas, vai kāds grib pievienoties. Ko šoreiz zem lampas stariem cepinās? Mums ir 4 ļoti spilgti politiķi – Ramona Petrāviča, Anda Čakša, Didzis Šmits un Ivars Ījaps. Izskatās, ka būs interesanti. Tiešām spilgta tāda kompānija. Droši vien, ka tas varētu būt arī galvenais, varbūt vienīgais par pieejamību festivāla. Es saprotu, cilvēkiem ar dzirdes redzes traucējumiem arī atsevišķi, vēl atsevišķi nodrošinājums. Tā praktiskā uzturēšanās, ko jūs vēl gribētu piebilst par to? Tiešām pieejamība mums ļoti būtiska. Mēs cenšamies festivālu veidot kā iekļaujošu vidi. Respektīvi, mums būs daudzi pasākumi, kuriem būs zīmju tulks. Tātad cilvēki ar dzirdes traucējumiem tiek aicināti. Mēs arī ļoti producentu komandu ļoti strādā, lai pielāgotu vidi, ka var cilvēki arī ratiņkrēslos pārvietoties. Par to mēs arī esam padomājuši. Tamdēļ tik tiešām visi ir laipni aicināti. Uzreiz būs kur? Būs ēdiens ļoti dažādām galmēm. Būs arī gaļiņa un vegāniem. Mašīna būs kur nolikt, bieži vien jautā. To gan ir jārēķinās. Cēsīs nav pārāk daudz, bet ar vilcienu. Brauciet laicīgi, tad būs arī kur mašīna.